Labrīt. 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 Es domāju, ka mēs varētu sākt ar to, ka palūgt kādam no jums izskaidrot tādā vienkāršā valodā, kas ir kvantu tehnoloģijas, ir īpaši, ja mēs runājam kontekstā ar drošību. Jā, kvantu tehnoloģijas pamatā iedala trijos pīlāros sensori, komunikācijas un skaitļošana, ka būs tas kvantu dators solītais. Tad drošības sakarā ir šīs te kvantu tehnoloģijas komunikācijās. Tur mēs mēģinām lietot to neparasto kvantu mehānikas uzvedību, lai būvētu drošāks sakaru kanāls. Par drošību runājot, ģirds, sakiet, kā Latvijas valsts radio un televīzijas centrs vērtē drošības situāciju sakaru nozarē? Sakaru nozare, protams, ir izaicinājuma pilna. Bet parasti par drošību mēs runājam tādā fiziskā izpratnē, ja mēs runājam par tehnoloģijām, ja mēs runājam par optiku, optiskajiem kabeļiem. Tad jāsaka, ka laikam ejot uz priekšu tieši tehnoloģiskās attīstības izaicinājumi un kiberdrošība ir tas, kas ir šobrīd priekšplānā. Pamats tādam pārliekam mieram mums nav. Kiberdrošību tātad izaicinājumu uzbrukumu ziņā pieaug no mēneša uz mēnešu. Un strādājam pie tā, lai tā sakara nozare būtu funkcionējoša un iedzīvotājiem un valstī kopumā būtu sakari. Un tad es saprotu pareizi, tad arī šīs kvantu tehnoloģijas uzlabo, es saprotu, šo drošības situāciju sakara nozarē. Kā tas notiek? Tad varbūt sākumā par to, kur ir problēma. Jā. Tātad pašreiz šifrēto datu kanālu izveides un uzturēšanas gaitā tiek lietoti algoritmi, kas ir balstīti uz sarežģītām matemātiskām problēmām. Divi populārākie ir balstīti uz faktorizācijas problēmu un diskrētā logaritmu problēmu. Klasiskiem datoriem to uzlausti ir bezcerīgi. Tas ir nenormāli ilgs laiks tad nepieciešams, bet kvantu dators to spēs. Tas attiec ne tikai uz šifrētiem kanāliem, ko mēs ikdienā lietojam, piemēram, internet bankā pieslēdzamies un tam līdzīgi. Tad mēs redzam atslēdziņu tur augšā pārlūk programmā, tas viss ir labi pagaidām, bet kvantu dators to asimetrisko kriptogrāfiju, kas ir pamatā šī savienojuma izveidei, varēs laust. Tas attiec arī uz nozīmīgiem šifrētiem savienojumiem valsts pārvaldē un tā tālāk. Eksistē tehnoloģija, šobrīd, piemēram, QKD tehnoloģija, kvantiskā atslēgu sadale, kas lieto šos interesantos kvantu efektus, lai drošā veidā sinhronizētu simetrisko šifratslēgu starp diviem dažādiem punktiem. Un tādā veidā mēs varam atteikties no tās asimetriskās kriptogrāfijas pilnībā un nodrošināt šifrētu datu pārraides kanālu, kas jau ir izturīgs pret uzbrukumu ar kvantu datoru nākotnē. Bet tad es saprotu pareizi, ka kvantu tehnoloģijām var gan uzlabot, gan arī apdraudēt drošību. Jā. Ja? Mhm. Aha, tad abi šie virzieni. Dzirdēts arī tāds termins kvantu apokalipse. Kas tas ir? Jo tu tiešām daudz kaut kur zinātnieki arī, teiksim, savās. Jā, uzreiz vajag nomierināt, neuztraucieties, tā nav tāda apokalipse kā Bībelē. Bet ir runa par tādu brīdi nākotnē, kad kvantu datori būs pietiekami jaudīgi uzbūvēti, lai tie varētu salauzt tās atslēgas, ko mēs šobrīd lietojam. 2000-4000 bitu RSA atslēgas un tā tālāk. Ir interesanti ar to apokalipsi, ka šķiet, ka mēs dzīvojam tādā kā kvantu sacensību laikmatā šobrīd, līdzīgi kā bija pagājušā gadsimta vidū, kad kosmosa sacensībā lielvaras būvēja vairāk vai mazāk atklātā veidā šos te risinājumus, tad šķiet, ka tagad ir līdzīgi. Un ka par to brīdi, ka tas izrāviens ir beidzot noticis, visdrīzāk mēs neuzzināsim plašsaziņas līdzekļos tā uzreiz, vienkārši laika pa laikam parādīsies interesanti notikumi, bet mēs gatavojamies tam. Ģird, pastāstiet lūdzu par šo sadarbības memorandu, kuru mēs pieminējam sarunas sākumā. Tātad šodien pievienosies divi partneri šim memorandam. Kas tas par memorandu, ko tas paredz? Kādēļ tāds ir nepieciešams? Memorands lielā mērā nosaka tās trīs pamata aktivitātes, ko dalībnieki ir apņēmušies veikt. Tātad tā ir lokālā kompetence, zināšanas, zinātība un inovācijas. Otra nozīmīga sadaļa ir kopā izveidot un kopā lietot tehnoloģisko risinājumu testa vidi.
ļoti nozīmīgs un praktisks pasākums. Un trešais ir, kā jebkurām tehnoloģiju attīstības jomām, arī šeit ir svarīga šī sadarbība starp akadēmisko sektoru un industriju, lai tā pārnese, zināšana pārnese uz tautsaimniecību būtu pēc iespējas īsāka, veiksmīgāka un veselīgāka. Un katram noteikti partneriem ir savs virsuzdevums, virsmērķis, kas ir Latvijas valsts radio un televīzijas centram šajā gadījumā? Šobrīd mēs kopā ar memorandu arī parakstījušamies trijiem partneriem, kas ir Valsts elektroniskie sakari, TET un Latvijas Universitātes matemātikas un informātikas institūts realizējām nacionāla līmeņa infrastruktūras, kvantu infrastruktūras sistēmu un tīkla projektu. Katram no dalībniekiem ir sava loma. Mēs to savu lomu redzam, kā izveidot nacionāla līmeņa kritisko infrastruktūru kvantu datu pārraidei tādos ekstrēmos attālumos. Šobrīd tas mūsu tests, kas ir bijis 21. Gadā, tātad 3 gadus atpakaļ, bija 33 km. Kā mēs arī pirms raidījuma pārnājuma Leo, tad tas, kas šobrīd globāli sasniegs lielākais attālums, ir 150 km. Skaidrs, ka attīstoties uz priekšu, tad šie attālumi tiks pārvarēti. Un otra sadaļa, mums ir nozīmīga loma, lai veidotu šos starpvalstu savienojumus un ar laiku, lai arī Latvija varētu pievienoties Eiropas QKD tīklam vienotam. Uh-huh. Un tātad šodien šis memoranda dalībnieku pulks kuplināsies līdz 13 sadarbības partneriem, parakstītājiem. Vai ir plāns, ir kāds redzējums par tuvāku tālāku nākotni, varbūt vēl kāds pievienosies? Jā, noteikti. Mums nav mēķis sasniegt kādu noteiktu skaitli, vai tas būtu 21 vai kāds cits tāds zīmīgs sadzīves skaitlis. Bet, jā, mums ir sarunas un mēs pakāpeniski, tā varētu teikt, velkam iekšā šajā segmentā, ieaicinām iekšā un motivējam daudz jaunas dalībnieks. Ir kāds, ko jūs varat pieminēt, kāds piemērs, ar kuru jau tad sekmīgas sarunas norit? Mēs labprāt stiprinātu noteikti ar taisnīgi zinātniskām institūcijām šo sadarbību daudz nozīmīgāk. Bet atgriežoties pie šodienas, tad noteikti ārlietu ministrijas ienākšana mums ir ļoti, ļoti svarīga. Jo kā Leo jau minēja, kvantu tehnoloģijām ir nacionālas drošības nozīmes, izaicinājumi, gan iespējas, gan izaicinājumi, un ārlietu ministrija un saikne tā skaitā Eiropas Savienības un NATO kontekstā ir ļoti, ļoti nozīmīgi.